Re, viss ēters ir te! Tikai daudz lielāka soda nauda un garantēti soda punkti mainīs autovadītāju paradumu stūrēt un reizē runāt pa mobilo tālruni. Tā uzskata ceļa policijā. Statistika ir biedējoša, 2/3 vadītāji pie stūras lieto tālruni. Redā ar ceļa policiju ķert aktīvos braucējus runātājus devās arī mūsu filmēšanas grupa. XT90 telefons. Strauši pagrieziens no Lauvas ielas uz Kalnu ielu. 4 ekipāžas, 8 inspektori no ceļa policijas speciālo uzdevumu nodaļas un neuzkrītoša video kamera kā pierādījums, jo apturēt par telefonu lietošanu autovadītāji to nomet un saka, ka nekā tāda nebija. Šodien pieķertie gan neliedzas, taču arī par lielu pārkāpumu to neuzskata. Jūs bieži runājat pie stūras? Nē, nerunāju bieži. Parasti bezvedu sistēmu runāju. Kādreiz ir tādi ekstrā zvani. Bet tas ir bīstami. Ziniet, ir visādas situācijas. Ir situācijas, ja es braucu pa taisnu ceļu, un man liela pieredze, tas varbūt arī nav tik bīstami. Tas varbūt iesācējumi ir bīstamāk. Vai rakstīt SMS? Vienkārši, ja es piespiežu pie ausu un braucu... Manā mašīnā ir brīvrokas sistēma, kas man automātiski ieslēdz ienākošos zvanus. Šī vienkārši nav mana mašīna, tā ir apstākļa sakritība, esmu vainīgs, atzīstu. Smagi pateikt, jo situācijas ir diezgan dažādas, jo dažreiz arī vajag tos dažus vārdus pateikt. Tāpēc, Bet tas ir ļoti bīstami. Protams, ka bīstami ir, protams. Bet kamēr vienalga cilvēks pastu nesapratīs, viņš vienalga to darīs. Kāds sots, teiksim, jūs atturētu vispār neņemt mobilo pie stūras? Kaut kādi ēriki, varbūt 50. 200 eiro kā minimums. Ja šis zvans attiec uz citu cilvēku dzīvību, jūs skatīsieties uz sodu. Brīdinājums vai 50 eiro naudas sots. Tādi iespējamie soda veidi Latvijā piemērojami, ja autovadītāji pieķer pie stūras ar telefonu rokā. Reidu laikā inspektori noformēja 10 protokolus. Diviem vadītājiem, kas bija sodīti agrāk vai vainu neatzina, piemēroja naudas sodu, pārējie tika brīdināti. Tas viss vienas stundas laikā. Policijas statistika liecina, ka pie stūras ar klausulu rokā brauc 2/3 mūsu vadītāju. Vismaz paši ceļu policisti atzīst, kamēr par runāšanu pie stūras pa telefonu nebūs sots soda punktu izskatā, tikmēr nekāda liela jēga no šādiem reidiem nav. Taču to, vai tas izdosies, mēs redzēsim nākamgad, kad viņi plāno virzīt grozījumus administratīvo pārkāpumu kodeksā. Kuru reizi mēs jau atpaliekam no kaimiņiem, brīdinājums vai 15 eiro par šādu veidu pārkāpumu. Lietuvā par šādu veidu pārkāpumu sots sasniedz līdz pat 86 eiro, Igaunijā krietni vēl bargāks, līdz pat 400 un arī tiesība atņemšana var būt šādos gadījumos. Tā kā, protams, arī šis jautājums ir aktualizēts. Otrs jautājums, kas gan jau iekustināts, ir likuma papildināšana ar normu, ka jebkura ierīce, ne tikai mobilais tālrunis, ar autovadīšanu nav savienojami. Tautsaimniecības komisijā ir saņems atbalsts, ir veikt grozījumu šajā te likuma normā, un es ceru, ka tuvākajā laikā arī Saeima pieņems, kad ne tikai tālruņi, bet arī dažādas citas viedierītes, planšetes, un ko ikdienā mēdz, diemžēl, lietot autovadītāji arī būs aizliegts lietot. Aiki Incigors, stācija Vans Milos, Latvijas televīzija.